Labrīt, gribēju vienu video parādīt. Man tas iekrita acīs, jo viena mūsu kolēģi ir devusies uz Spānijas dienvidiem un Gibraltāru un sociālajos tīklos dalījās ar šo kadru, nu to konkrēto brīdi, bet pats video šis ir Lielbritānijas meteodienestu uzņemts un arī Lielbritānijas meteodienestu gluži gandrīz vienlaicīgi ar to dalījās un es pamanīju abus divus šos kadrus. Gibraltārā ir tā lielā Gibraltāra klints un tur austrumu vēji mēdz radīt šos mākoņus virs klints. Un tas ir spilgts piemērs tam ļoti uzskatāms, kāpēc pie mums arī, nu, piemēram, Vidzemes augstienē un Alūksnes augstienē ir visvairāk mākoņainu dienu. Pie mums tas nenotiek tik uzskatām, bet arī mūsu pauguri dara tieši to pašu. Piekrastē, Liepājā, Ventspilī, arī Saulkrastos Vidzemes pusē, kā jau nosaukums vēsta, ir saulaināks laiks nekā iekšzemē, jo kad gaisa strauji tiek pacelts augšup, tas pārveidojas mākoņos. Un šeit ir izveidojis ļoti skaists lēcveida mākonis. Gluži kā kūpētu. Gluži kā kūpētu. Lēcveida, es domāju, ka lēc mākonis. Lēcveida mākonis, ko latīniski sauc lentikulāris. Jā. Šodien gan tādu nebūs. Būs parasti pelēki, pat grūti saprotams kādi, jo visi debes būs vienkārši pelēki. Par to tad tulīt arī iznāstīšu vairāk. Silts rīts vismaz mākoņu dēļ gaisa temperatūra Latvijā šobrīd ir no 7 grādiem vietām valsts austrumu daļā līdz pat 12 grādiem piekrastē. Un diena arī būs pārsvarā mākoņaina. Vienīgi Kurzemē ir cerības, ka parādīsies saule Kurzemes rietumu daļā un temperatūra pēcpusdienā visā valstī diezgan līdzīga ap 11-13 grādiem. Vējš brīžiem brāzmains līdz 10-14 metriem sekundē, bet tas ir lēnāks nekā vakar, kad vietām bija pat 17 metru sekundē. Rīgā arī apmācies laiks, nokrišņi gan nav gaidāmi un pēcpusdienā gaiss iesils līdz 13 grādiem. Arī nedēļas nogalē laiks saglabāsies silts, taču brīžiem vietām nedaudz varētu uzlīt un būs daudz mākoņu. Nākamā nakts arī silta 7-11 grādi, rītdienā 11-13 grādi, bet naktī uz sestdienu debesis vairāk skaidrosies, tādēļ kļūs vēsāks, plus 1, plus 6 piekrastē, plus 10 grādi. Un vietām varētu sestdienas rītā būt arī neliela salna, savukārt dienā 9-14 grādi arī svētdien un pirmdien vēl būs silts uz nākamās nedēļas vidu. Izskatās, ka īslaicīgi varētu kļūt vēsāks.